Tā nebija pirmā reize, es biju braucis arī iepriekš jau izprast to situāciju, kas tur notiek uz vietas. Un iepazīties ar potenciālo operāciju rajonu, cilvēkiem, ar ko varētu būt jāstrādā, saprast uzdevumus. Un arī daļa mani karavīri jau bija bijuši iepriekš misijās Afganistānā. Tā, kad gluži nebija, kad mēs vienkārši iekritām vietā, kam mēs nebūtu gatavi. Nu, viss šis pasākums principā izvērtās tāds viens liels izaicinājums un nepārtraukti jauni pārbaudījumi. Nu, mums tas sākums sanāca savā ziņā tāds viltīgs, jo līdz ko mēs ieradāmies pie savas vienības, mēs sapratām, ka mums sagaida nevis vienkārši iepazīšanās ar vienību un tādu pakāpeniskā viņas apmācību, kā tas varbūt bija sagaidīts, bet vienība, kas bija 2 mēnešus vecs, tikko nokomplektēta, neīsti noekipēta ar nepieciešamo ekipējumu, apģērta, apmācīta, viņa bija uzstādīta reāli kaujas uzdevumi. Un uz to brīdi ar viņiem strādājošie amerikāņu instruktori, kuru skaits viņā bija mazākā 10, principā nevarēja to uzdevumu pacelt. Sanās tā, ka no pirmās dienas, kā mēs ieradāmies, mēs iesaistījāmies viņu uzdevumu atbalstā. Mērķis šai misijai bija panākt to, lai pēc iespējas ātrāk Afgāņu Nacionālā armija kļūtu spējīgi, patstāvīgi veikt tai uzticētos uzdevumus un viņai nebūtu nepieciešama, teiksim, ārvalstu palīdzība. Tur bija virknē uzdevumu, kā piemērs, teiksim, būtiskākie ISAF, NATO spēku, kaujas nodrošinājuma elementu piesaistīšana operācijām, palīdzēšana Afgāņiem operāciju plānošanā, un beidzot pat ar to, kad palīdzēt likvidēt analfabētismu. Un līdz ar to, tas, ko mēs darījām, lasījām ārā tās nepieciešamās iemaņas, kas tiem karavīriem būtu vajadzīgas, lai viņi varētu izdzīvot, beidzot tos uzdevumus, kas viņiem uzticējās. Ja tie cilvēki, ar kuriem tas strādā, viņi saprot to, ka tā tava attieksme pret viņiem ir tāda, ka tu nāc, nu, patiesi, un tu gribi viņai palīdzēt un neizstrādāt, tad tu uzreiz vari sagaidīt pretī to pašu. Ja tu mēģini tikai izlikties un atnāk kaut kā jocīgi, tad ir attieksme būs tāda. Bez problēmām jau neiztikt. Un tas jau vairāk, teiksim, varbūt tāds motivācijas jautājums un arī karavīra izglītības līmenis. Un tad, teiksim, karavīram, kurš neprot lasīt, rakstīt un pirmo reizi, ierauk kaut kādas mantas savādākas, ar ko viņam būtu jāstrādā, censties to visu iemācīt, strādāt, teiksim, augstākā līmenī, tas ir gandrīz neiespējami. Tā rezultātā, jā, nu, daudzas lietas, ko varbūt varētu izdarīt ātrāk, viņas aizņem vairāk laika, nekā ir vajadzīgs. Tajā brīdī, kad tev ir jāveic šie tie uzdevumi, tad tu nevari veikt normālu plānveidīgu apmācību. Tu nevari apakšvienības sadalīt komandieres, veikt komandieru apmācību. Tad karavīriem atsevišķi tās iemaņas, kas viņiem vajadzīgas. Tu vienkārši centies viņiem dot to, kas viņiem vajadzīgs tajā momentā. Pašu elementārāko brīžiem ar personīgo piemēru. Pirmo reizi, kam pēc otrā pasaules kara ASV karavīri nonāca kādas citas valsts karavīru pakļautībā tik zemā līmenī. Un, protams, tur ir gan pozitīvas lietas, gan negatīvas, varbūt, ko vajadzētu, teiksim, uzlabot. Tas pozitīvais, protams, sākot no apmācības, sagatavošanās procesā, kad tas mēs uzreiz esam spiesti runāt angļu valodā, strādāt ar procedūrām, ar kurām mums ir jāstrādā misijas rajonā. Un tas ir ļoti lieliski, ka mēs to varam darīt.
Es teiksim, man kā komandierim jau ir grūti, kad man tajā līmenī ir jāsāk ievērot politiskas lietas, ja man ir jāsaprot, ka manā pakļautībā ir citas valsts karavīri. Mums bija ekskluzīva iespēja, kad mums bija arī līdztulks no Latvijas. Un papildus mēs diezgan daudz laika sagatavojoties iztērējām, lai arī iemācītos vismaz elementāras lietas, tad arī valodā. Mums bija vismaz pāris cilvēki, kuri jau tīri labā līmenī spēja komunicēt ar rokāņiem. Man principā bija dot ekskluzīva iespēja salasīt varbūt labākos karavīrus, ko var sameklēt bruņotajos spēkos. Un viņiem visiem bija ļoti liela tāda zināšana bagāža līdz pieredzes, arī apmācības procesus mums bija stipri pietuvināts reālajiem. Pirmais, ko es ņēmu vērā, ir to, vai tas karavīrs fiziski ir kādreiz darījis to, kas viņam būs jāmācā Afganistānā. Un, lai viņam būtu pietiekoši labas angļu valodas zināšanas, viņi var vienkārši strādāt. Pieredzējušākie karavīri, liela daļa karavīri pamatā no pirmā kājnieka bataljona izlūka vada, kas ir labākie varbūt visās sauzemes spēkos un viena no labākajiem visā NBS-ā. Es domāju, ka ir diezgan daudz izdarīts. Un mēs saņemam vienību, kurā viens liels bars ar cilvēkiem, kas ir sanācis kopā un tagad mēģinās kaut ko izdarīt. Un tad sākot no tā, kad viņi ir tikuši ekipēti, kad viņi beidzot saprot, kas ir apakšvienība. Ar cilvēkiem, kas tikko iesaukti, mēs esam veikuši operācijas sākot no nodaļas vada līmeņa un pat bataljona līmeņa. No dažādiem aspektiem, teiksim, uz to raugoties, mēs tas viss, ko mēs izdarījām, ko mēs atstājām zināšanas viņiem, tas ir paliekoši. Jo, protams, var taču atņemt visu, nostur atņemt mantas, novilkt drēbes, zābakas, un tas pazūd, bet zināšanas, ko cilvēks ir saņēmis, viņas paliek. Ja skatāmies no Nacionālo bruņoto spēku puses, tā kā mēs bijām pirmā vienība, tad mums nācās izkarot to vietiņu zem saules šajā misijā priekš turpmākajām vienībām. Jo braucot uz turieni, jau neviens, kā tad būs, kur būs, kas notiek, un tā bija pirmā reize. Un visa tā lielākā darbība, kas notika ar tīri nodrošinājumu jautājumiem, ar kontaktu pirmo nodibināšanu ar amerikāņu komandu ķēdi, kur mēs, teiksim, strādājam mūsu reģionā, to visu mums nācās izdarīt. Mēs pirmie kāpām uz grābekļiem, pirmie dabūjām sasitumus, un manuprāt, būtu vērts nedaudz vairāk paskaidrot cilvēkiem, lai viņi saprot, kā notiek šī lēmuma pieņemšana par to, kur mēs piedalāmies un kādas uzdevumus mēs veicam. Jo bieži vien sabiedrībā ir vērojams tas, kad cilvēki griežās par konkrētiem karavīriem ar bieži vien pārmetumiem, it kā viņi būtu kaut kādu ļaunumu sakni, bet tā gluži nav. Karavīrs dara to, ko viņš ir zvērējis savu zvērstā. Viņš izpilda uzdevumus, ko viņam uzdod viņa likumīgā valdība, kur ievēlējas viņa tauta. Tad, kad karavīrs ir kaut kur projām no mājā misijā, pilda uzdevumu, tad, protams, viņam vienmēr ir tā vēlēšanās, kad tad, kad viņam ir grūti, vienalga, vai viņš ir viens vai tur ir tūkstots karavīri, viņiem visiem gribas sajust, kad aiz viņiem ir viņa valsts, viņa komandiera, viņa valdība, viņa tauta, un tad ir viegli to uzdevumu izdarīt. Un viņš zina, ka viņu nekad nepametīs, viņš zina, ka viņam vienmēr palīdzēs. Un šausmīgi grūti ir tajos brīžos, kad tā nav, kad tā sajūta zūd.